Re! Viss ēters ir te! Mums studijā šobrīd pievienojas arhitekts būvzņēmējs Ulds Pīlēns. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Runāsim par to, kas aktuāls šobrīd. Partijas sarunas pēc vēlēšanām izvērtušās ļoti garas, vienoties traucēja ambīcijas, sarkanās līnijas. Tomēr vienošanās mēģinājumi kā tādi par veicamajiem uzdevumiem un reformām notiek. Politiķi vismaz publiski to izvirst kā galveno, vienosimies par darbiem un tad par visu pārējo. Nu, jāteic, politiķu ķīviņi tādi publiski notiek visā demokrātiskajā pasaulē. Bet kopumā vai jūs skatoties tādā pēdējo 20-30 gadu griezumā redzat tādu būtisku politiskā procesa kvalitātes un politiskās kultūras pieaugumu Latvijā? Redzat, jebkurai lietai, tai skaitā demokrātijai un politikai, ir tādi tā kā bērnības pusaudžu gadi un briedumu gadi, un tad ir savukārt atkal vecuma gadi un tam līdzīgi. Tas, kas šobrīd notiek ar tradicionālo 70-80 gadu demokrātiju Rietumeiropā un ar mūsu demokrātiju no 91. Gada, viņa ir iegūs tajā formā, kādu viņa ir zināma pagurumu. Un tas, protams, transformējās uz nelielu pārstāvniecību 10-15% saimā, un tas, protams, padara šo vienošanos ar vienu sarežģītāku. Un ja laika mainās un mēs viņiem līdzi, tad es domāju, ja mēs palikt tikai pie viena demokrātijas formāta, kas nemainās cauri, mēs iebrauksim lielās problēmās. Vēsture to uzrāda. Veimāras republikas, piemēram, partijas sadrumstalotība, kur ved vai no uz haosu, vai no uz autoritārām lietām. Tā kā šobrīd es domāju, ka politiķiem ir jāsaņemās, jāliek savas ambīcijas ir pie malas un jāvienojās, jo vienkārši tās problēmas var izrādīties nākotnē lielākas, nekā mēs šodien vienkārši domājam. Šobrīd, jā, par tiem būtiskajiem jautājumiem runājot, kas ir jārisina, protams, viens ir budžets, otrs ir nodokļu sistēma, tiek runāts par to, ka iespējams atkal ir gaidāmas kādas izmaiņas nodokļos finanšu sektora sakārtošana. Kas šobrīd ir tie aktuālākie jautājumi tieši uzņēmējiem, nu, kas deg atrisināt? Es domāju, ka politiķa aizraušanās ar reformām, protams, ka reformas ir vajadzīgas, viņas neapstrīda, bet aizmirst otru sadaļu, efektīvu pārvalde, ir pats būtiskākais. Bieži vien nav vajadzīgas reformas, tāpatās kā man ir tāds, es bieži lietoju tādu teicienu, ka slikts menedžments var sabeigt labu ideju un labs menedžments var slikts idejas, faktiski ļaut viņām dzīvot spēju ļoti ilgu. Un šī gadījumā, es domāju, daudz svarīgāk par to reformu būtību, jo daudz jau no politiķiem īstenībā nav gatava tādā menedžmenta izpratnē veikt šīs reformas. Viņiem nav tā kapacitāte. Un tāpēc es domāju, ka daudz būtiskāk ir pēc būtības sakārtot efektīvu pārvaldi. Mums viņi nav efektīvu pārvaldi, un tā ir tā. Kas par to liecam, ka nav? Nu, es domāju, tā kopējā izdevuma bloks, jeb koprodukta un viņa izdevuma bloks liecina, ka ir vajadzīgi daudz slaidāk pārvaldes sistēma, dinamiskāk. Kad daudz šobrīd ir novecojis ministrija jēdziens kā tāds. Ne jau ministrijas ir vainīgas, bet tā horizontālā sadarbība starp ministrijām padara veselu kaudzes sektors neefektīvāks, nekā viņi varētu būt. Nekas jau nav atšķirīgs no uzņēmējdarbības pēc būtības. Efektivitāte ir ikdienas menedžmenta galvenais uzdevums, kas jārisina. Eksperti norāda, ka Latvijā daudziem uzņēmējiem tieši ar efektivitāti arī pašiem ir problēmas. Ka mēs salīdzinot ar attīstītajām valstīm, šī darba produktivitāte ir zemāka. Jā un nē. Es domāju, ka mums jāskatās, ja nevis vidējā temperatūra slimnīcā tā kā iet cauri, bet mums jāskatās no ekonomikas brieduma elementiem un nenobrieduma elementiem. Un tad es varu teikt, ka, protams, ir vesela kaudze, jeb uzņēmumu vai ekonomikas sektoru, kur efektivitāte varētu būt neslīdzināma lielā. Piemēram? Piemēram, servisa sektors kā tāds. Piemēram, mazā uzņēmēja darbība, piemēram, mikro uzņēmumi un tam līdzīgi. Bet ir mums arī, bet ir arī lieli, teiksim, privatizētie uzņēmumi. Bet ir mums uzņēmumi pietiekami daudz, kur strādā Eiropas labāko darba devus, teiksim, liederības koeficienta līmeņos, kuri virs procesa nesliktāk, kā viņa rietumu kolēģi, tā kā nevar mērīt to vidējo. Viens praktisks jautājums, kas saistīts arī ar jūsu uzņēmēju darbību. Šobrīd Saeimā ir nonācis otraizē caurlūkošanai prezidenta nosūtītie grozījumi darba likumā, kas cits starpā paredz samazināt piemaksas par virsstundām un
Tas ir savukārt saistīts ar šo ģenerālu vienošanos būvniecībā. Būvnieki pateikuši, kamēr nebūs likuma grozījumi, ģenerālu vienošanos neslēgsim. Cik jūsu vērtējumā, cik šobrīd ir būtiski, lai šo ģenerālu vienošanos noslēdz? Es domāju, ka tas, protams, nav slikts pat par sevi, bet mēģināt ar ģenerālu vienošanos faktiski torpedēt kopējo valsts politiku, vienu sektoru izraut ārpusē, ja? Jo tas jau ir tad šajā gadījumā virsstundu izmaksu jautājums jau nav tikai vienā sektorā, viņš ir, protams, visos sektoros. Un tas, kas šeit pietrūks, šeit, protams, ir ļoti liela būvnieku organizācijas tātad iniciatīva un aktivitāte, bet pietrūks pēc būtības uz kopējas valsts redzējums pa kopējo lietu virzību. Un tā, man liekas, ir drusciņa bīstama lieta. Tās ir tās asimetrijas, kur mēs izregulējam kopējo politiku un atstāja pēc tam arī negatīvas blaknes. Vai kopumā runājot par varas eliti, vai jūs redzat tādas, nu, par ko ir arī daudzreiz runāts šo gadu gaitā, sociālismu domāšanas paliekas, ka, piemēram, politiķi runā, ka vārdos viņi grib būt rietumnieciski, virzīties uz to rietumu sabiedrības ideālo modeli, bet to reālo demokrātiju un rietumnieciskumu viņi līdz galam nesaprot. Es viņu negribētu teikt, ka tas ir sociālismu paliekas, bet es gribētu teikt, ka liela daļa politiķu nemēģina izkāpt no tās īrastās komforta zonas, teiksim, kad ļoti liela nozīme runāšanai. Ļoti liela nozīme ir būt visur klāt un tam līdzīgi, bet tā saturiskā puse domāt ilgtermiņa kategorijās, domāt trešās paudzes kategorijās, tā ir politiķa atbildība, jebkurā gadījumā, tikko tu tā aizmutvaļājam, tev ir jāatbildi jau par trešo paudzi. Un tā ir tā lieta, kur ir īpaši šajās vēlēšanās, kuras bija gana populistiskas, kur mēs redzam, ka tā atbildība vēl netiek līdz tai brīvībai, ko demokrātija dod. Bet politiķi jau ir, vai ne, sabiedrības spogulis. Politiķi ir tie paši sabiedrības locekļi. Viņi nāk no mūsu vidus. Vai sabiedrībā ir tā izpratne par šo saikni, ka tur nav viņi un mēs, ka viņi ir tie paši mēs, un kādi ir viņi, tādi esam mēs? Nu, ir tāds labs teiciens. Tauta vienmēr jūt pareizi, bet vēlē nepareizi. Un šis ir tas gadījums pēc būtības. Tā izjušana par politikas nepieciešamību, teiksim, par jaunas politikas nepieciešamību ir gaisā. Bet tā realizācija ir ar lētākiem pieņemamiem trikiem pēc būtības. Un te mēs esam tajā milzu tādā šķērē iekšā, ka mums ir jāsavieto politikas saturiskā puse ar to, kas faktiski virs sabiedrība ir viņas smaguma centru uz priekšu. Bet šobrīd tas jau ir arī tāda inerce visas pasaules mērogā. Es negribētu teikt, es domāju, tas, kas šobrīd notiek ar dzeltenām vestēm, ne tikai Francijā, bet nu jau arī Beļģijā, man tāda iekšējā izjūta, kad mēs sastopamies ar jaunu politikas transformācijas fenomenu, kurš faktiski izpaužās gan aktīvā formā un kuram ir iespēja, ka viņš mērogos kļūs ievērojami lielāks, nekā mēs to domājam. Un tas signāls ir šajā gadījumā tā politikas atšķirība no tā, kas virza sabiedrību patiešām uz priekšu. Tā kā man liekas, ka mēs piedzīvosim gana nopietnas transformācijas politikā un reformas tādā ziņā, ko faktiski uzspiedīs sabiedrība. Vēl par sabiedrības izaugsmu parunāsim. Tie jautājumi arī nāk kontekstā ar to, ka jūs jau kādu laiku esat pievērsies, nu tā teikt, alternatīvu izglītības programmu veidošanai un pasniegšanai savā integrālās izglītības institūtā, pats sakāt, nu, aizpildāt vakumu, ko jaunajiem vadītājiem, līderiem rada galvenokārt tikai uz IQ palielināšanu vērstās studijas augstskolās. Kādas vērtības mūsu sabiedrībā vēl jāattīst, lai ne tikai tādā gribēšanas, bet reālas iespējas līmenī mēs varētu skatīties uz Skandināviju kā savu nākotni? Nu, es domāju, ka mēs esam sapratuši caur IQ un šo te izglītību un arī pasauli caur. Mēs esam sapratuši, ka viņa tehnoloģiska infrastruktūra attīstāma. Un to, ko mēs esam aizmirsuši, ka mums pašiem ir pēc būtības jāpievelkās apziņas līmenī līdz šīm jaunām tehnoloģiskām infrastruktūrālajām sabiedrības un pasaules iespējām. Un šī te individuālā apziņas brieduma pakāpe un kolektīvā apziņas brieduma pakāpe, kas ir nācija, tas ir tā lieta, kur mēs esam drusciņi tā kā piemirsuši. Un jebkura procesa notiek pēc izlīdzināšanas. Galvenais ir līdzsvars, dinamiskais līdzsvars, un ja mums šobrīd deficīts manā aizpratnē ir apziņas kvalitāte, jeb apziņas briedums, tad mums jāpievelkās šajā parametrā. Pretējā gadījumā mēs nespējam izmantot to tehnoloģisko resursu, ko pasauli jau piedāvā.
Jūsuprāt, šīs te atpalikšana, tās izpratnes veidošanās ziņā, no kā tas rodas? Pasaule attīstās tik strauji, un man liekas, ka jau kaut kur no 19. Gadsimta vidu apziņa netiek līdzi, ja agrāk pasauli transformē no sākuma individu nobriedus apziņu, un pēc tam faktiski šīs apziņas produkti, Kopernika runājam, vai, piemēram, Giordano Bruno, visu tam līdzīgi, tad pasauli pievilkās līdzi ar sabiedrību. Šobrīd tehnoloģiskā attīstība, klimata attīstība, sociālie procesi, informācijas tehnoloģijas attīstās tik strauji, ka ne individuālā, ne kolektīvā apziņa nevar piemērties. Līdz to vajadzīgi ir citādi domāšanas veidi, citādā veidā konfrontēties ar šo dinamisko sarežģītību. Un tas ir tas, ko mēs institūtā cenšamies piedāvāt. Runājot par to Skandināviju, ko mēs pieminējām, tas ir tas virziens, kur mums jāskatās, varbūt arī citas attīstītas valstis ir jāņem par piemēram Amerikas Savienotās valstis. Kurš ir tas virziens jūs redzat? Amerikas Savienotās valstis nebūs tas labākais, jo kaut vai Gini indeks, teiksim, ar visām tām blaknēm, kurš izriet un kuras un Amerikas Savienoto valstu ekonomikas vai kapitālisma modelis ir devis mums Trumpu. Ja dzemdējis Trumpu kā politiķi numur viens pasaulē. Sacīm redzot, nav tas, ko pasauli ir gribējis, bet Trumps ir labs stresa faktors pasaulē. Savukārt Skandināvija ir piedāvājis ar šo savu izsvarotību, ar šo savu šo sabiedrības, nu, teiksim, tā smaguma centra, nation leads, sabiedrības smaguma centrs kā galvenā politikas komponente, apmierināt 3/4 vēlētāji, ja tā var teikt, vēlams un vajadzības, viņš ir piedāvājis ļoti ilgspējīgu modeli. Kā viņš pastāvēs tālāk 20 gados konkurēt ar Ķīnu, ar Indiju, grūti pateikt, bet jebkurā gadījumā šobrīd labāku modelu, uz ko orientēties Baltijas valstī, mēs neredzam. Starp citu, par ASV runājot, ekonomisti arvien biežāk runā, ka iespējams ASV briedinās nākamā ekonomiskā krīze. Vai mēs esam 10 gados kļuvuši gudrāki un mācījušies pietiekami daudz, lai gadījumā, ja Latvija arī skar ekonomiskas krīze, lai mēs tiktu ārā no tās veiksmīgāk nekā iepriekš? Es domāju, ka no ekonomiskām krīzēm pirmkārt nevajag baidīties, jo tas ir evolūcijas sastāvdaļa, jebkura krīze virza attīstību, viņa uzrāda vājās vietas un liek viņas transformēt no tā viedokļa. Tas, kas ir noticis pasaulē, tad laika posms starp vienu ekonomisko krīzi un nākamo ekonomisko krīzi ir sašaurinājies, jeb kļūst mazāks. Ja mēs paštamies biržu indeksu, viņas vārstās nesalīdzināmi nopietnāk. Tas pats notiek dabā. Klimatiskās katastrofas ir nesalīdzināmi biežāk un viņas ir ar lielāku dinamiku. Tas nozīmē, ka mums ir jāiemācās dzīvot starp krīžu laiko, no krīzes līdz krīzei, kurš ir mazāks laiks un šis laiks jāizmanto maksimāli efektīvi. Bet esam iemācījušies dzīvot? Kā nu kurš, es domāju, viens ir tuvāk šai izjūtai, otrs ir tālāk, tā ir tāda individuāla izjūta, bet ļoti svarīgi, lai sabiedrības smaguma centrs, es runāju par šo tādu, man vismaz saprotamu no inženieru tehniskā viedokļa to jēdzienu, tas sabiedrības vairākums saprot šo te procesu dinamiku un nepieciešamību viņiem piemēroties. Ko jūs novēlētu Latvijas Ziemassvētkos, Latvijas cilvēkiem, politiķiem, visiem? Es domāju, ka viena no būtiskākām lietām, ko es novēlētu visiem, arī, protams, pats sev un arī jums pēc būtības dzīvot šīs te trešās paudzes domāšanas kategorijās. Nedomāt tikai par mums, nedomāt tikai par mūsu bērniem, bet domāt par nākamo kategoriju. Un tas ieliek iekšā tādu pilnīgi citu redzējumu dimensiju. Un tad faktiski tās lietas, par ko mēs šodien priecājamies, iespējams, mums rītā vajadzētu kaunēties par tādām lietām. Un savukārt lietas, ko mēs nedarām, mūs iedzīs kaut kad, ka mēs teiksim, jā, mēs to neesam izdarījuši. Jā, starp citu, jums nesen arī iznāca grāmata, mans uzņēmēja kots. Un tā noteikti arī ir interesanta lasāmviela, kur pasmelties kādas idejas. Tur arī šo dimensiju pieminēt? Es domāju, ka jā, tur ir diezgan daudz salikts iekšā no šī dinamiskā laika, no vajadzības un instrumentiem, kā piemēroties šim dinamiskam laikam un kā nepazaudēt sevi faktiski šajā dīvainajā laikā. Ja.